Gulbenes novada vēstures un mākslas muzejam šis ir 35. Jubilejas gads. Kā īpašs sveiciens šiem svētkiem tapusi ekspozīcija novada mākslinieki no 1818. Kas vienu vietu apkopojusi Gulbenes puses dižāko mākslinieku darbus. Var atnākt un vienu vietu redzēt to mūsu bagātību, mūsu vēsturi, jo ja nebūtu šo mākslinieku, kas mums ir likuši tos pamatus, es domāju, tad arī mūsdienu māksliniekiem, ir kur paņemt, nav nekas jauns jāizdomā, kā saka jauns ritenis. Ekspozīcijā vienu vietu skatāmi mākslinieku Jūlija Madernieka, Jūlijas Traumes, Valdemāra Irbes, Leo Svempa, Ludorfa Liberta, Paula Duškina, Jāņa Brektes un Ilonas Brektes darbi. Tas izstādes iekārtošanas laikā īpaši redzējumi prasīs arī no muzeja darbiniekiem. Īstenībā to darbu bija daudz, un katrs ir tāds diezgan spilgts un salikta, lai kopā labi izskatītos īstenībā nebija viegli, jo katrs darbs ir spēcīgs un tādu spēcīgu slikt bija jāpaskatās īstenībā diezgan nopietni. Kā centrālais izstādes eksponāts Ludorfa Liberta glezna vecāku portrets, kas pateicoties Rietumbankas labdarības fondam, izpirkta no antikvariāta Rīgā un nonākusi Gulbenes muzeja īpašumā. Tā kā muzejam līdz šim nebija nevienas Liberta gleznas, tad mēs sapratām, ka noteikti viņi ir jāiegādājās un muzejam jāuzdāvina, jo Liberts ir Gulbenes novada, tā kā viņa vecāki ir no Gulbenes novada, viņš pats ir dzimis Gulbenes novadā, līdz ar to noteikti šādam artefaktam šeit ir jāatrodas. Rietumbankas labdarības fonds jau vairāk kārt savas darbības desmitgadē izpircis latviešu mākslinieku darbus un dāvājis tos muzejiem dažādās Latvijas vietās. Konkrēti mākslinieka Liberta darbs antikvariātā vērtēts 4000 eiro apjomā. Tāda ir latviešu klasiķu cena šobrīd un ļoti daudz latviešu klasisko mākslinieku darbi tiek pārdoti gan privātu kolekcijās, gan uz ārzemēm un daudzi aiziet līdz ar to prom no Latvijas un vairāk muzejiem nav sasniedzami. Pie mums arī bieži griežās kādi mākslinieki, radinieki, kuriem krājumos atrodas kaut kādi darbi, tā skaitā ne tikai gleznas, bet arī skulptūras, arī keramikas izstrādājumi. Un iespēja robežās mēs tos iegādājamies un dāvinam muzejiem. Izcilais darbs skatāms ekspozīcijā, kas izvietota Vecgulbenes muižas oranžērijā, taču muzejs apdzīvo arī vēl citas telpas un plāno savu darbību vēl paplašināt. Mums vēl ir otra māja klēts, kas gan ir jau bijusi pirms pat muzeja dibināšanas, jau bagātināt ar muzeja krājumu vai potenciālo muzeja krājumu nākotnē, kas tika aprakstīts kā muzeja krājums. Un jebkurā gadījumā arī tā māja mums ir atvērta apmeklētājiem un mēs ar to lepojamies. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka ar šīm divām mājām mēs aprobežosimies. Mums jau ir sarkanā pils, kur mums ir zināmas telpas, kā muzejam nākotnē, un tāpat arī mēs esam jau nolūkojuši telpas Stāmerienas pilī, arī lai pagātinātu šo te kultūrvēsturiskā mantojuma popularizēšanas un eksponēšanas iespējas. Labas sadarbības iespējas muzejam izveidojušās arī ar Gulbenes novada skolām, kur audzēkņi regulāri muzeja apmeklētāji. Veicot padziļinātu pētniecības darbu un izzinot mākslinieku devumu novadam, tapušas filmas, kas demonstrētas tika arī izstādes atklāšanas laikā. Kā vēsta direktore, nākamajiem gadiem ieceru ir daudz, vien jācer, kā lež būs gulbenieši, kas to novērtēs. Paldies Dievam, ka sabiedrība ir ļoti dažāda. Un mums pašiem, katram, kuram ir ļoti atšķirīgas vēlmes un intereses. Bet mēs esam adresēti, lai mēs varētu, teiksim, lepnumu par to, ko mēs dāram, vai par to, par ko mēs glabājam krājumu, vai par to vietu, kur mēs dzīvojam, stāstīt savā muzejiskā valodā. Un ja kādu tas uzrunā vietējo cilvēku, tas ir novada vai pilsētas, tad mēs par to priecamies. Kā uzsver direktore, Aleži ir prieks par ikvienu, kas rod laiku nevien izstāžu apmeklējumiem, bet arī muzejā notiekošajiem semināriem un pasākumiem, kas Gulbenes novada vēsturi ļauj iepazīt caur bagātīgajām muzeja krātuvēm.